Prūda kungs. Zinot, ka iesaistīta arī Baltkrievija šajā situācijā, Krievija arī mūsu kaimiņvalsts, tad divas kaimiņvalstis, nu vai tiešām mēs varam justies pašlaik droši? Sprūda kungs. Tā ir divas daļas, ja tā var teikt. Viena daļa ir par to, kā mēs jūtamies, un pilnīgi dabiski, ka šajā situācijā mēs nejūtamies droši. Pilnīgi skaidrs, ka emocionāli redzot kāru te pat kaimiņos un to, ko es arī minējāt par lielu karaspēku, arī koncentrāciju Baltkrievijā, kas faktiski pazaudēja savu neatkarību, tad pilnīgi dabisks izjūts ir par zināmu nedrošību. Tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies objektīvi, tad nu, tomēr atkal skaidrs, ka objektīvi Putins ir pierādījis, ka šī racionalitāte nevienmēr strādā attiecībā uz viņu kalkulācijām, bet nu, mēs esam daļa no NATO. Pilnīgi skaidrs, ko pateicis arī Baidens, jau šī te konflikta eskalācijas pirmsākumos uz Ukrainu neatiecās 5. Pants, uz Baltijas valstīm attiecās 5. Pants. Tas nozīmē, ka šeit ir viss par vienu, viens par visiem, absolūta kolektīva aizsardzība, kas ir uztverta, solidāri, vienprātīgi, un šeit es domāju, ka nav nekādi jautājumi. Tā kā, protams, ka, nu, ja Putins nav gatavs iziet uz kodola karu, jo es domāju, ka tiešām konflikts ar NATO valstīm var novest tik tālu, nu, tad es domāju, ka mēs varam justies kopumā droši, vismaz no tiem objektīviem lielumiem, bet sajūta emocionālā līmenī pilnīgi skaidrs, kad netieši tas atstāja iespēju uz mums visiem.